Mais t'as droit de mes chenilles là, c'est les plus toi, ma. N'étant nous la souplerie, la pilerie, la rafleurie, la rafonterie, la besarderie, les petites besarderies, la grande jardinerie, le vieux jardin, le garem. Tas ir tāds skaists novads, kas līdzinās mūsu vidzemei. Cilvēki dzīvo arī nelielās saimniecībās, viensētās nodarbojas ar lauksaimniecību, vīna darīšanu un tārskopību. Bonjour, mademoiselle. Bonsoir. Oh, sorry, bonsoir. Вот Peugeot, там Peugeot, везде Peugeot. Сплошной Peugeot. I will pay only for house. That's good, that's good. Šis ir parastais atomelektrostacijas tips, ļoti bieži sastopams visā Francijas teritorijā. Šeit var nopirkt ekoloģiski tīru produkciju, gan visu, ko mums ar lielu prieku Francijas restorānos ceļ galdā. Zeks Huitres. Huitres.